Nu, sveiciens! Esmu nonācis tādā pašā priekš sevim interesantākajā vietā, jo es nekad nebiju redzējis ledāju. Jā, ledāju tik tuvu. Franča Jozefa ledājs izrādās jau cits nacionālais parks. Jā, Žīgs tur sapanojās, ka viss vienā, bet tas nemaina būtību. Jā, Franča Jozefa ledājs, viņš ir tepat tuvu, vēl bišķi tuvāk viņam var pieiet. Es arī pieiešu nedaudz tuvāk. Bet jā, tuvākais, cik tu viņam var tikt klāt, ir 750 metri, nu, tīri drošībai, tāpēc, kad viņš ir, nu, neprognozējams, jā, viņš izdomā, ai, davai, ej, mauc projām, un tad viņš var nobrukt bišķiņ, jā, un paķert šo to līdzi. Un tad, jā, ļoti interesanti, kad, protams, viņš samazinās, tas nav noslēpums, planēta paliek siltāk, viņš samazinās, es gan neesmu... Tās tur teorijas piekritējas, ka mēs, nu, mēs piedrišam planētu, tas ir skaidrāks pa skaidri, bet vēstures gaitā jau vienmēr ir bijis augstāk periodu, siltāk periodu, tā kā nu, šobrīd iet siltais jau labu laiku, un līdz ar to nu, tas ledājs samazinās. 100 gadu atpakaļ, redzat man aiz muguras, kur beidzās tie akmeņi un sākās tie mazie kalniņi, mazie nevis lielie. 1908. Gadā ledājs bija tur. Jā, tātad 100 gadu atpakaļ, kad pasaulē bija miljārds kapeikām iedzīvotāji, nevis tagad jau cik, mēs es nezinu, 7, es nesakoju līdz dafigā. Jā, ledājs bija tur. Pagāja nieka kaut kādi gadi 20. Reku te, kur tas tiltiņš. Ledājs beidzās jau te. Nu, šobrīd varam redzēt, kur tas ledājs beidzās, viņš šobrīd beidzās tur, jā, bet ja jūs brauksiet pēc gadiem varbūt 15, nav garantijas, ka viņš vēl būs redzams. Un, protams, pa cik viņš ir bīstams, nu, viņam iet klāt, tad nevar, tad viss tiek organizēts, principā, ar helikopteriem, ja tu gribi, nu, tā no sirds un no tūma apskatīties, var ar helikopteru lidot. Nu, protams, attiecīga cena, jā, nu, man tas viens lidojums izmaksā tikpat, cik man divas nedēļas šeit ar visām īrēm un gulēšanām un ēšanām. Tā kā, jā, un vēl viens interesants fakts, protams, ka viņš kūst, un tas, ko redzat, ir, nu, tā kā upes gultne, tie akmeņi un tā, un kad viņš kūst, tas spēks ir tik liels, ka viņš nes tos akmeņus lejā, protams, viņš viņus nes lejā un tā kā stumj uz priekšu. Un 50 gadu laikā no 1965. Gada šī te pat gultnīte, kas man tagad ir aiz muguras, viņa ir, nu, 2 metri zem manis. Viņa pacēlusies pa 30 metriem. Tātad tas ledājs ir sanesis tik daudz tos akmeņus, ka viņš ir pacēlis upes gultni pa 30 metriem 50 gadu laikā. Tas ir uprēķinot 2 gadu laikā metrs. Nu jā, tādi interesanti fakti, protams, kā ar tie ūdenskritumi, mēs stādījumu vairs nepiegriežu uzmanību, tie man vairs neskaitās ūdenskritumi. Nu un dodamies, jā, tuvāk ledājumu. Nu, esmu pienācis tik tu, nu, tālāk vairs nevar, nu, legāli nevar, nelegāli var maukt pār, bet, nu jā, nu, reku, te ir uzraksts, kad... Nu, kad nevajadzētu, kad, nu, te es, ne, es ne pirmais, ne pēdējais, kurš te var Darvina balvu iegūt, paliekot zem lavīnas un labāk neiet klāt. Bet, jā, nu, skats ir labs arī no šeienas, un interesanti tagad palasī informāciju. Viņa oficiāli līdz 1965. Gadam sauc Mauru vārdā, jā, kā Roimatā, Hine, Hak, Haku, Tara, kaut kas tam līdzīgs, un tas nozīmē kaut kādas tur asaras, kaut kāda tur, nezinu, virsēšana, kaut ko. Bet jā, nosauca par Franci Jozefu pateicoties pētniekam, kas nāca no Austro-Ungārijas savā laikā, un tā viņš iegūs šito vārdu. Interesanti, jā, ka 29 kvadrāta kilometri viņš tur sadzot augšā, nu, normāls ledājiņš, jā, un tas augstums no 1700 metriem līdz 2000 kapeikām svārstās. Un pati mēle esot 3 km gari, jā, tā kā, nu, tas ir mēli, tas, ko mēs redzam, jā, tas izbāstēs, viņš tā kā mēlīt rāda, to var redzēt, jā. Nu, jā, nu, kā vēl, nu, tāds skats, tāds, nezinu, šitie skati man tādi nepārāk, kur nav nekā zaļa, tikai akmeņi un tā, bet, nu, ledājs tas, protams, ir kaifīgi, un viņam tā krāsa, nu, vidi, kā fikte parādīs. Tāda balta un gaiša zila, tāda smaragda zaļa kaut kas pa vidu, un viņa tā laistās droši vien, kad kaut kāda saula lec un riet, ja viņa te iespīt vispār, es nezinu, tad vispār noteikti kaifīgi. Nu, kaut kā tā, jā, iepazīšanās ar ledāju, čekt. Labrītiņ, nu, otrā saulainā diena, normāls, nu, vismaz rīts, pēc tam gan jau viss var pamainīties, bet es ceru, ka beidzot, nu, būs, tāpēc, ka, nu, badzu pa nakti atkal nosaulu, nu, atkal dubaks. Atkal riktīgi, nu, bļēns, kā besie vārā, kā nakts, tā salšana. Galvenais, nu, kā saka, tu mašīnā gulos ieslēdzi sildītāji,
Nu, es guļu tādās vietās, ja es parādīšu kaut kādu gaismu sildītāju, tur ātri būs zēni, kas uzliek 200 dolāriņu sodiņu. Tā kā, nu, es nevaru, jā, es labāk pasalstu un tā. Labi, distancējoties no tā, bet tagad braucam šodien gar piekrastu. Mēs joprojām tajā rietumkrastā esam. Nekāda tāda konkrēta uzdevuma es savu nesu uzlicis, vienkārši virzīties uz priekšu. Un ārkārtīgi daudz tādu smuku pieturas punktiņu, jā, nu, tagad es esmu pabraucis kilometrus 15, varbūt jau reizi 6 es apstājies, un tad beidzot izdomāju viģi kustaisīt, jo šī arī vislabākā vieta. Tās klīnas jūrā, jā, nu, atgādina tos Austrālijas 12 apustuļus, šitam viņi tiešām varētu būt 12, jo tur Austrālijā tur jau 4 aizgājuši kaut kur, jā, kaut kā ticību nomainījuši. Šitie vēl te ir uz vietas, es nezinu, vai precīzi 12 neskaitīt. Nu, varētu piedomāt, ka viņi ir 12. Mazāk, protams, savādāk, bet ne tāpēc sliktāk. Un jūra, tas man jūra, jā, smuka. Mazliet savādāk viņi ir ar to, ka šeit, es nezinu, vai straumas vai kas, un viņi tāda bišķiņ netīra, bet ne tādā ziņā, kad nu grūži, bet viņi tāda ūdens zils, bet kad skalojās te pie krasta, tad nevis tāds gaišs zils, tā kā Austrālija, viņš tāds brunganums met ārā. Nu, kaut kā tā, jā, nu, brauksim uz priekšu, redzēsim. Nav nekāds, saku, uzdevums, cik tālu jātiek, nu, tad jau redzēsim. Nu, turpinot braucienu gar piekrasti, tāda vieta pa, nu, kaikī pilsētiņu var iebraukt iekšā, tur, nu, viņai garām grūti aizbraukt, tur tāds smuks kafēnītis labā pusē. Noliec mašīnu, jā, ja ir naudiņa, var pankūciņu sapēst ar krēmu un padzert garšīgu dzērienu. Ja naudiņas nav manā gadījumā, nu tad var pastīties kā cito dar, neieredzēt cilvēks un doties apskatīties pa nu kaikī klīns. Nu, viņas pavēlt vismaz. Te visi demokrātiski vienādi. Kas interesants, jā, jāiet savu tādiem, nu tā kā džungļiem, bet nu te patās, tas seļš ir tik mīgst izstaigājums, ka te principā arī ar ratiņkrēslu bez humora mierīga ratiņkrēsla arī var izbraukt. Un jā, tas interesants tās pa nu kaikī klīns, protams, es atkal salīdzinu ar Austrāliju ļoti līdzīgs, jo nu neapzināti es to tagad daru, jo nu, es nu pat biju Austrālijā un tur visa tām klintīm un jūras aiztīts. Jā, tad ļoti interesanti reko ar tām klintīm. Radušās cik tur 35 miljonus gadus atpakaļ, es nezinu, kā viņi to nosaka, jo projām es nespēju izsakot, kā var miljonos gadu noteikt vai kā. Bet ģeologi joprojām tā kā bišķiņ pielikuši biks, jo nesaprot izskaidrot vienu lietu, nu kā tie slāņi tur ir salikušies viens uz otru, es nezinu, vai vidi kā var redzēt, bet tās klīnas tādās tā kā slāņos un to nespēj izskaidrot. Nu, pa lielam man ir pilnīgi pofik, kā viņi likušies, un man arī pofik vai 35 miljoni vai 3,5 gadi, bet izskatās ļoti, ļoti smuki. Un tad jā, un tad šeit ir tas blowhole, es pat nezinu, kā viņi latviski sauc, es nekad neesmu sapratis, nu tāds tā kā baseins vēl, un baseins es varētu nosaukt. Cur tāda klīnti, jā, ūdens triecās iekšā, nu tur labāk būtu nepeldēties, nu tur visticamāk, ja tur tai ūdenī nonāks, tad tur arī kaut kur paliks. Bet jā, nu es saku, tāda vieta, nu ārkārtīgi skaista, te pat pie ceļa var mierīgi izkāpt ar bērniem, iziet un pats iziet, un nu jā, skaista. Briest vakariņas un nav zupiņā. Jā, ir kaut kāda gaļīta, kaut kāda hērņa lētā, jā, un olas būs, va. Bet, nu tā, lai nebūtu baigais stress uzreiz, es tomēr zupiņu vienos visīšu. Nu, zin kā, nu, uzreiz tā organismu nevar nogalināt. Nu, kaut kā tā, jā, vieta smuka, pilsētiņa smuka, bet kā te gulēt, es nezinu īsti. Vēl neesmu izbraukājis, ņem nekāds rūpnieciskais rajons nav, kur varētu ielīst. Nu, kaut kas jāizdomā, jā, negribas tālāk braukt, nu, kaut kā galvenais domā, tāpat kā policija, jā, ja viņi domā, ja tu zini, kā viņi domā, tad jau pofik. Nu, kaut kā tā, jā. Nu, draugi, rokam zeltu, brauc garām, skatos zelta raktūs uzraks, jā, un tāda mājiņa, ieja iekšā, tāda ļoti smuka, un rakstīts, ka ieja desnieks, ja neviena nav, tad tādā godīguma kastītē tur to naudiņu iemest. Nu, jā, nu es iemetu tur 20 iemetu, nu katrajam gadījumam, nu lai nebūtu pa mazu. Kā tad gaidamais fiks karoču baudas tagad apskatīja, jā, nu te ir sliedzis vispār īstenībā ļoti, ļoti interesanti, reāli interesanti bez muldēšanas. Nu, reku tas vagoniņš, kas ir dzīnes laikam tur to zeltu vai to sakmeņus, kur pēc tam tur tas ritens, reku. Ko viņš tur ir darījis, es nezinu, vai griezis ūdeni, vai zelta, vai sijājis, vai ko. Nu, un reku ir pilns visādām šahtām tādām, nu, ejām. Es arī līdz galam neaizgāju, ka tāpēc, ka tur bija tā dēja uz metriem 15. Nu, reku, te arī kaut kādi šī vienkārši iet dziļumā, tumši kā ellē. Un tā bija kaut kāda metra 15, nu, un augstumā kaut kāds metrs 20, bļāviens, nu, es negribu zos gājienā, tur mauku cauri, un pēc tam droši vien vēl kaut kāda tāda pat, nu, respektīvi vieta ideāli, bet, nu, ja jums augums ir metrs, vispār ideāli noteikti iesaka apmeklēt.
Labrīt, nu atkal pamodušies agri, nu un kamēr nav cilvēki, tagad skatos, ko apkārt var padarīt. Un, nu, šitais oficiālos turismu ceļvežos nav, un šito atrast arī nav nemaz tik viegli, bet, ko es vēl nestāstīju, jā, ir tāda aplikācija, ko, nu, principā, viņa ir pirmās nepieciešamības aplikācija Austrālijā, Jaunzēlandē, īpaši Jaunzēlandē, Campermate, viņu var nolādēt, un viņa pēc tam darbojas arī bez internetu, un tur ir gan par kempingiem, gan cik maksā jaunākā informācija, gan apskatīt, ja pieņemsim, tu brauc un tev kaut kāda vieta iepatīkās, tu viņu var atzīmēt un pēc tam noaprakstīt, ka nezinu, man tur ļoti iepatīkās saulēkts tieši no tā punkta. Un tad citi cilvēki var piekomentēt, ka jā, šī tiešām laba vieta vai nē, nu baigais sūds, tur nav jēga stāties un tā. Un tad šī vieta ir tāda, nu ko kaut kas ieteica un kaut kādu divu biju ielaikojuši. Un es naktī gulēju, nu, nelegāli atkal gulēju kaut kādā tur ciematiņā, un galīgi blaks, es domāju, atbraukšu, un tas galīgi blaks izrādās kalnā, jā, nu, kartē viņš tur galīgi blaks. Un jā, ogļraktuves, nu, te viņi visi roki, jā, vakar bija zelta raktuves šo ogļraktuves, un darbojušās, reku, paiesimies, paskatīsimies vēl salīdzinoši nesen, vajadzēja vienīgi uzvilkt zābaksnes uz andalem nākt, reku, Millertons raktuves. No 96. 1896. Līdz pat 63. Jā, pagājušā gadsimtā. Un jā, un tāds seliņš, tāds smuks, jā, jums patīk šausmens skatīties un sazvērstības teorijas, kur joprojām cilvēks slepkavojas noteikti iesaku šo vietu apmeklēt ideāli kaut kādā pustumsiņā vai nu, tik agrā rītā, ka vēl saulīt nelec. Un jā, nu un tad, te, protams, tu var tik līdz šeienai, te ir nožogojums, tālāk iet nevar, un mēs esam godīgi pilsoņi, mēs pāri nekāpām, jā, mēs reku šitien te pārgājām, apgājām apkārt, tur nožogojumi nav, ja kas. Un tad dosimies augšā, un tur ir augšā, nu es saku, nu, man šausmens nepatīk, bet, nu, brīži man patīk tā zin, bišķiņ pabesīties, nu, interesanti, jā, nu, paskatīsimies, kur tas var aiziet, ja tur baigi šaurā sals, es tur, protams, iekšā nelīdīšu, bet, nu, uz leju pilns vagoniņiem un uz augšu. Un uz augšu izskatās interesantāk. Tā tad ejam uz augšu. Nu, nē, iekšā kaut kā, nē. Nu, es te panācos, jā, nu, te bišķiņ panācos, nu, nav tik traki, jā, nu, kamēr galvu neācīt var paieties, diezgan, nu, šitien diezgan augsts, nu, te vagoniņi tomēr braukājuši. Zīme danger, nu, danger dzīvot arī dangers, jā, nu, tā kā, jā, bet pīlina un skatos, tur aizvien, nu, šeit neko nevar redzēt, bet tur es pagāju jau galvu jāliec un tur aizvien šaurāk. Nu, nē, nu, nākamreiz, jā, toču natnākšu un paskatīšu. Nu, pamēģinās šķērsot Jaunzēlandē garāko iekārto tiltu, nu, šis tāds bišķi nopietnāks tur, kur es pāris dienas atpakaļ biju, tas tāds nenopietns galīgi, tur neko nešūpoja, neko. Nu, tā kā, jā, redz, ietur cilvēki, tur ķerstās īdu vaidu, bet neizskatās tik traki. Es Armēnijā es biju, so tur traki izskatījās. Jā, nu, samaksā ies, maks 10, nekādīgi neiznāca muhļīt. Es gan teicu, ka bērns ir 7 gadu, bet man neticēja un var sakot Džeks Paņirs, bet teicu, viņa figā maksā 10. Nu, tā kā, jā, nu, šī ir otrā vieta, kur es kaut ko esmu samaksājis, ej prom bitīt. Nu, iesim tagad un redzēsim, vai bija vērts vai nē, jo tur tālāk arī esot kaut kāda, nezinu, tur atrakcija parks un kā, un atpakaļ var lidot, nu, ar to tur iekaramo, bet, nu, nē, es nelidošu. Tiltam pāriet pāri mīksti, nu, tur jāsmainās ar cilvēkiem, bet viņš točno stabils, vispār pat adrenalīniņš nebija. Un tad, jā, nu, tas steic tāds parciņš, 15 minūtes var paiet, es bišķi ilgāk, jūs apstājos fočēt, un tad paskatamies, kas tur ir upe, jā. Un tur ir uzraksts, jā, uz koku uzrakstīts, ka tur ir upe, jā, nu es nekad nebūtu aizdomājis goda vārds, es būtu domājis, nezinu, super, neto varbūt kaut kas, nu, diez vai upe, bet nē, ir upe, jā, nu, labi, tas tā humoram, bet, nu, paskatās, kur tā upe, un tur bija jākāp lejā, nu, normāli jākāp lejā, nu, var redzēt, jā, nu, tur pludmalīt, tur lejā. Bet, jā, 2011, 10. un 12. Gads padevās tādu lietai, normāli gan ziem, gan vasara, un tad tā upe, kas šobrīd atrodas. Kaut kur tur, reku šeit, kā viņi bijusi uzkāpusi. Tā tad, jā, nu pats augstākais ir, reku, 2010. Gadā, es pat nevaru, es pat ūmā neesmu, tur vēl kāds metrs. Nu, pilnīgi neticam, nu viņi izskatās pēc kaut kāda maza pirdiena tur kaut kur, bet, nu jā, redz, kā šitā ir ar tām kalnu upēm, tā kā, ja tur bišķi uzlīst un tā, un tad nav brīnums, ka kāda arī par retam aizskalo. Jā, ejam tālāk, skatāmies, kas te vēl pilns ar bitītēm, it kā normāls gājiens, jā, principā,
$10, nu tā, būsim pavisam godīgi, tad normāla cena, nu, protams, gribējās pa dolāru, gribējās vispār pa vēl, bet, nu, ko darīt, citreiz ir kaut kas arī jāsamaksā. Sanāca, ka šajā pašā vietiņā, ja, kur tas iekramais tilts, tur arī vecās zelta raktuves, es tur pagājos, nu, tur tikai nosaukums, tur ne raktuves, nekā tikai sūdīgs ceļš. Un tad tāds bija Riki Waterfalls, nu, tā kā uz ūdens kritumiem pusstundi jāiet vienā virzienā, es domāju, nu, davai, nu, atnāks, paskatīsies, laiks ir. Gājiens baigi foršais ar mežiņu, tādas staciņas, kuras knap var pamanīt, nu, zīmes ir izlikts, protams, ja tu seko, tad ir viegli, bet divreiz es bišķi nošāvos. Un fantastisks ūdens kritums, nav liels un kārtu reiz pierādās, lai būtu forš ūdens kritums, viņam nevajag būt milzīgam. Nu jā, un tad Vipendrons reku ar laivu, tur pašā sākumā, kad pārēja tilti, ir tāda iespēja pa 115 izbraukta laiviņa, jā, nu tev pievedi pie ūdens, ka nu droši vieni forši. Nu es pa veltu pagājos, pa mēžu, jā, nu es samaksāju desnieku, viņi samaksāja 125, nu, protams, neteiktu, ka es negribētu būt tajā laivā, bet ļoti smuki ir tā patās, jā, tā kā varu pastīties. Un šie laikam arī brauc prom, vai ne? Es nezinu, kaut kā jau viņam savs laiks jāatpēl, un tur bija rakstīts, ka 2 stundu kruīs, nu te viņš te droši vien 20 minūtes grozīsies, tā kā jā, es šito vietu es iesaku, viņu tiešām pa desniektu vairākas atrakcijas dabūt tāds, ko, nu labi, atrakcijas, nu pastaigāt, paskatīties, un ūdenskritums tiešām fantastisks, un tā krāsa, es nezinu, viņi arī var redzēt, jā, ļoti skaists, tur tāda balta, pāriet uz gaišu zilu un tur jau tumšā aiziet. Nu, kaut kā šitā, jā. Nu, šeit es vēl gribēju parādīt, kādu pārsvarā šeit ir tilti. Tāpēc, kad, nu, es esmu redzējis vienvirzienu tilts daudz, esmu redzējis, jā, valstīs, nu, citreiz kalnos ir pa vienam, pa diviem, citreiz vispār nav, bet pārsvarā visur ir divi josli. Jaunzēlandē gandrīz visi, vismaz Dienvidsalā, gandrīz visi, nu nezinu, 80% tilti, vai nu es braucu pa tādām vietām, vai kur ir vienvirziena. Nu kā tas izskatās dzīvē, tas izskatās šādi, kad vienlaiks var braukt tikai vienu mašīnu. Šai gadījumā ir Luxafors, jā, šai gadījumā ir Luxafors, viņš iedegās, nu, tas nenormāli vienkārši, ir Luxafors, nu, pofik, tu zini, ka apstājies un nekāda problēma, iedegās zaļais, brauc, nu, tagad iedegās zaļais, viss brauc, es zinu, ka neviens pretīm nebrauks, bet šis laikam ir otrais tilts Luxafor, vispār ir ar zīmēm, protams, izlikt zīmes, kuram tur ir priekšroka, kuram nav priekšroka, bet interesanti, ka viens otrs tas tilts ir, nezinu, cik simtus metru garš, es man liekas brauc pa kaut kādiem diviem, kas ir, nu, godi vārds, kādu puskilometru garu, 400 metru, nu, nenormāli garu, un tu reāli otrā pusē nemaz neredz, kas tur ir, bet tur atkal, nu, pa vidu uztaisīja tādu, tā kā, nu, nezinu, tāda samainīšanās, vienā tiltā viņš bija tik garš, ka bija pat trīs samainīšanās vietas, kur tāds maziņš paplatinājums. Nu, tas visi forši, ja pieņemsim, ja brauc autobus un vieglais, jā, bet ja divi autobus, es pat nezinu, vai viņi tur varbūt, ka kaut kā samainās. Bet, nu jā, jo tiešām ļoti interesanti visā šitien rietumpiekraste arī diezgan daudz tur, kur es biju kalnos valsts dienvidos. Jā, tieši šāda veida tilti, kas, nu, principā reti sastopam, jā, jo, nu, viens, divi tiltiņi, jā, dažādās valstīs redzēts, bet, kad tikai vienvirziens, nu, var jau būt, ka viņi baigi slīk, ja zin, kā sāk tur, nu, glušī taliņi, ai, nu, devai uzcels vienu, pēc tam tur izskaidros, kāpēc tā, ka materiāli pietroko vai vēl kaut kas, nu, tad, jā, nu, tas stāsts pa Jaunzēlandes vienvirziena tiltiņiem.